Re, viss ēters ir te! Vēlaties izglītojošu, reizē varbūt izklaidējošu koncertu lekciju skolā par teatru, mūziku, mākslu. Lūdzu, viss viena zvanā tālumā. Tā varētu teikt, varbūt, ka dažu klikšu čat tālumā būsim precīzi. Tam ir veltīta arī jaunā programma un arī vietne skolēniem LV. Jā, tā tiešām ir jauna izglītojuša un informējoša platforma, kas tapusi skolu vajadzībām ar populāru mūziķu dalību, piedāvājot dažādas lekcijas un izrādes, bet plašāk par to visu, kas tad ir šis piedāvājums un kā tas var izpausties dzīvē, sarunā ar projekta pārstāvjiem Jāni Ķirsu un Rūtu Dūdumu Ķirsu. Labrīt! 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 Labrīt. Skaista jauna studija, mēs sen esam šeit bijuši. Tik tiešām, tik sen! Mēs ar jums runājām, tas jau bija viena lekcija, šķiet nebija par Raimanu Pauvais. Tas jau bija attālināts. Mēs attālināt runājām. Es domāju par šīs platformas aizsākumiem, ja mēs domājam par šīm izglītojošajām skolas somas sadaļām, kas ir veltītas mūzikai mākslai. Kā tā izcelsme un attīstība līdz šim skolēniem LV ir? Vārds idejas autoram. Nē, nu, īstenībā, ja tā pilnīgi godīgi jāsaka, tad pats tas sākums ir meklējums jau krietni pirms Latvijas valsts simtgades, jau pirms 2018. Gada, kad mums ar dombiedriem un gan ar kultūras ministriju, gan ar citiem radošiem cilvēkiem bija iespēja uzsākt projektu Latvijas skolas soma, kad bija atklāšanas koncerts arēnā Rīga 2018. Gada septembrī. Un tad jau mēs pulcējām profesionālus muziķus, profesionālus tiksim, radošās personības, ar kurām mēs jau sākām šo te ceļu pie skolēniem ar mākslu, ar kultūru. Un, jā, tas deva tādu lielu tādu pārdomu brīdi, pēc kura tad mēs turpinājām pulcināt savus dombiedrus ar Rūtu kopā un tādēļ arī izveidojam šādu, varētu teikt, nu, pat tādu festivālu skolēniem, lai viņiem būtu plašs un dažāds piedāvājums un iespēja apmeklēt gan ārpus skolas, gan arī, nu, varētu teikt, tas ir tas unikālais, ka mākslinieks atbrauc pie skolēnu skolu ar dažādu veidu programmām, ar teātra izrādēm, ar koncertu lekcijām. Un, jā, nu, tas viss īstenībā ir pateicoties programmai Latvijas skolas. Es īstenībā laikam biju iestīdzis tajā attālinātajā posmā. Es domāju, koncertu lekcija tad uzreiz tur DVD atnes vai arī kaut kā notranslē, ka var skatīties skolā tās koncertu lekcijas. Tad dzīvajā ir runa par to, ka brauc un rāda. Tā kā teātri, izrādes, brauc, kamēr atļauj. Kamēr atļauj, tikmēr brauc, jā. Mēs šo varbūt nezinājām vai detaļās nezinājām. Kā tas process notiek? Jūs paši izdomājat, ko jūs rādīsiet, stāstīsiet vai ko vedīsiet un kurš brauks? Bet tu noteikti pasūtīšanas katalogs, kur var izvēlēties. Nē, pirmām kārtām noteikti ir kaut kāda tāda intuitīva sajūta, nu, strādājot gan ar skolotājiem, gan ar bērniem kopā. Nu, kas ir tas, ko viņi vēlas vai arī kas ir tas, ko viņi vispār pat vēl varbūt nav uzzinājuši. Ko nezinu, ka vēlas. Jā, tieši tā. Un izrietot no tā arī mēs veidojam šo saturu. Un te ir jāsaka, ka ir trīs iesaistītās puses. Ir ne tikai pedagogi, kas teiksim, izdomā un pielēma to, kas būtu tas nepieciešamais skolēniem, bet skolēni paši viņi var izvēlēties no to, ko viņi gribētu. Vai nu aiziet uz teātru, vai aiziet uz Latvijas Nacionālo operu un baletu, vai dzirdēt kādu no mūsu koncertu lekcijām. Un tikpat arī, es domāju, ir arī vecāki, kuri var iedrošināt gan savus bērnus, gan savus skolotājus teikt, mēs to ļoti, ļoti vēlamies, lai pie mums skolā dodas kāds no māksliniekiem. Bet kas to grāmatvedību uztur, kas to liek kopā to visu, to skolēniem? Grāmatveži. Grāmatveži. tā radošā platforma tiešām, kas ir piedāvājama. Mēs skatos arī, teiksim, te ir Patriša un Kato, vai ne? Arī jūs Irmais Kārlis Mangulsons, arī citi zēni pārstāvi, Memēns un Roziņš, kas par ceļu uz lielo skatuvu stāsta. Daudz dažādu variantu. Viņi tomēr ir jāsakoordinē, jāuzrunā, jāpiedāvā, varbūt viņi paši ko piedāvā. Nu, es domāju, grāmatvedis galvenais. Jānis Ķirs. Nē, ir ļoti laba ziņa tāda, ka Latvija ir ļoti maza. Un mēs tiešām draudzējamies ar brīnišķīgiem muziķiem un māksliniekiem un uzrunājot viņu katru, sakot, ka tā ir tāda iespēja jaunajai paudzei nu, kaut ko parādīt un kaut ko no sevis dot. It sevišķi tiem jauniešiem, kuri varbūt pat nav pēdējo gadu laikā vispār bijuši un nekad nav bijuši uz koncertu, ja vecāki viņus nav veduši uz kādu kultūras pasākumu, tad nu, šis ir tas īstais brīdis, kad mēs varam iesaistīties un kaut ko darīt lietas labām.
Tas tēmu loks, varbūt vismaz virzienus var ieskicēt. Jā, droši vien mēs pat tā nevaram iztēloties visu, par ko tik un ap ko tik šis viss var grozīties. Jā, nu kā jau Jānis teica, tas skolēniem LV klāsts ir gana raips, un arī skolēni ir dažādi, un intereses arī ir dažādas. Protams, vienam varbūt tiešām gribas satikt to mākslinieku, nevis pat dzirdēt, varbūt, par ko viņš stāsta, bet tas veids, kā mākslinieks iesaist un to informāciju nodot skolēnam, tas jau ir daudz produktīvāk nekā tev skolotājs to stāstīs vai mamma tev stāstīs. Palikt uz ilgu, jā. Skolēni arī neklausa vecākus, un tad ir labāk, ka to informāciju iedot kāds vai vienaudzis vai kāds elks, kuram var paklausīt, kurš saka taisnību. Nu jā, un tas noteikti var iesaisties dziļāk, jā. Dažkārt pat vairāk nekā mēs to iedomājamies. Kas šoreiz jums ilustrācijā ir padomā? Vai tas arī kaut kas no tās skolas? Kā reizi, un pavisam nesen tapusi dziesmiņu. Kuru faktiski mēs radījām iedvesmojoties arī tieši tikšanās laikā ar skolēniem. Jā, mums bija viena online tikšanās. Jā, tas bija vēl tajā attālinātajā procesā. Un kā nu ne, mums par rokai pagadījās Guntera Rača dzejoļkrājums. Atšķīrām 18. septembri. Un tur rau dzejolītis. Dziesmas nosaukums Gaisma. Un tā viņš tapa. Jā. Un tā viņš arī izskanēs šorīt. Briensētā silts un vēlīgs vakars, kaut tādu krūzēlei un dzer. Tam ir ar daudzām lietām sakars, ar to, ka viss ne visiem der. Bet katram neglābjami cits. Dažreiz laimē vajag mazāk, nekā prātam galvā šiet. Ielai sirdī gaismu vairāk, lai tās lietas nāk un iet. Sirdī gaismu vairāk, lai tās lietas nāk un iet. Ielai sirdī gaismu vairāk, lai tās lietas nāk un iet. Ielai sirdī gaismu vairāk, Paldies. Izskanē brīnišķīgi. Un jā, varbūt, ka tas pats stāsts par to, ka sirdī reizēm varbūt vajag mazāk nekā prātam šķiet attiecināms ir arī uz šo projektu, jā, skolēniem LV. Tā varētu teikt. Ieraudzīs klātienē, uztvers un sirsniņš saslēgsies vairāk nekā tajās visās lielajās priekšrakstu receptēs un grāmatās, ko liek priekšā metodiskais materiāls. Paldies, ka atnācāt šodien. Jānis Ķirsis, Rūta Dūduma Ķirse un skolēniem LV. Galvenie vārdi, ko no šī atcerē.